Добрый вечер. Это телеканал ТВ5, программа «Без цензуры». Меня зовут Андрей Мамыкин. Впрочем, все это вы и так знаете. А сегодня у нас гостит в нашей студии человек, которого я лично очень давно ждал у нас в гостях. И слава богу, что он, гость, вернее, она пришла. Это многолетний редактор газеты «ДН» в прошлом министр культуры, советник премьер-министра по вопросам сплочения общества и, самое главное, сейчас кандидат в мэры Риги на предстоящих муниципальных выборах от правящей партии «Единство» Сармита Эллерте. Добрый вечер. Лавакер. Сармита Эллерте родилась 4 апреля 1957 года в Риге. По образованию журналист, кинокритик. Окончила Всероссийский государственный институт кинематографии. Карьеру начинала в газете «Литература и искусство». Руководила информационным центром Народного фронта, была главой пресс-центра Верховного Совета. С 1992 года по 2008 главный редактор газеты «Дена». Возглавляла также латвийский фонд Сороса. Ушла в политику в 2010 году, став министром культуры Латвии. Была советницей премьера по вопросам интеграции. Является кандидатом в мэры Риги от партии «Единство». А вы вот почему неохотно общаетесь, я так понимаю, с русской прессой? Это вот у вас какая-то осторожность? Или просто боитесь, что журналисты, в принципе, неважно, на каком языке они работают, ляпнешь и разнесется, потом не поймаешь слово? Nē, es tomēr tā negribētu teikt. Protams, ka mans laiks šobrīd ir kļuvis ļoti ierobežots. Es nevairos ne no vieniem žurnālistiem, ne no krievu, ne no latviešu. Tā ir iznācis, bet galvenais, ka es esmu šeit. Это правда. Вы по-прежнему являетесь советницей премьер-министра, пусть внештатной, по вопросам сплочения общества. Вам удается что-то делать в этом направлении? Es domāju, ka šajā laikā ir izdarīts tiešām ļoti daudz, jo pirmo reizi pēc diezgan daudziem gadiem, es gribētu teikt apmēram 5, ir reāls finansējums budžetā panākts gan 12. Gadā, gan 13. Gadā. Sabiedrības saliedēšanas pasākumiem, un tie attiecas gan uz valodas mācīšana pierobežā, tie attiecas uz diasporu, kas ir ļoti svarīgs un prioritārs virziens, kur savulaik arī nodefinējies ot kultūras ministrijā kā svarīga prioritāte. Tas attiecās arī uz metodisko atbalstu, lai labāk varētu skolā mācīt vēsturi un vēl dažādiem citiem pasākumiem, kas ir pieejami un kurus var redzēt apstīt. По поводу, вот, кстати, таких историй и ваших даже, может быть, скорее заявлений, которые я то тут, то там читал, вот вообще вы довольно очень так круто начали как кандидат в мэры. Вы даже предложили своим политическим партнерам и всем, кто это готов принять, подписать пакт против Центра Согласия. Отозвались какие-то политические партии на эту вашу инициативу? Jā, mēs turpinām sarunu ar tām labai centriskajām partijām, kuras ir valdībā ar Reformu partiju un Nacionālo apvienību. Mēs tiekamies, runājam. Nav runa par paktu, jūs varbūt neprecīzi to vārdu lietojat. Ir runa par sadarbības līgumu, jo mums ir kopējs mērķis pašvaldības vēlēšanās. Nu, это как бы сотрудничество, этот договор направлен именно против Центра Согласия? Šī ir sadarbība ar mērķi uzvarēt pašvaldību vēlēšanās un izveidot domas koalīciju. Tādā ziņā, protams. Plus vēl es uzreiz varu pateikt, ka vienotību nesesmu pateikusi, ka mēs nesadarbosimies ar saskaņas centru. Līdzīgi to ir jau pateikusi arī Nacionālā apvienība. Savu позицию будет и я формулирую, друзья, на реформ партии. А не слишком ли рано заключать какие-либо соглашения? Потому что все-таки в политике, можно просчитать, есть социология, есть там, конечно, прогнозы, но выборы – это всегда в известной мере и лотерея тоже для политиков. И если вдруг получится так, что какая-то одна политическая партия, я не говорю «Центр Согласия», или там не говорю обязательно «Венут», ибо, но вот выиграет, и комбинация может быть совсем другой в коалиции. Не слишком ли рано, другими словами говоря, вы предлагаете какие-то договоры заключать политическим партиям? Я бы сопротивлялась, это всегда раз ускатиюсь, что вара нав пар катру цену. Un tomēr ir jāspēj vienoties, un to starp citu sabiedrību no mums ļoti gaida, prasa un atkārtoti, tā teikt, mūs uz to aicina, ir jāspēj partijām, kurām ir līdzīga politika, vienoties. Un tas ir tikai loģiski, ja šīs partijas ir varējušas noslēgt koalīcijas līgumu valdībā,
Tad kāpēc gan tas nevarētu notikt arī Rīgas domas vēlēšanās? Nu, вас не смущает, что, например, партия «Реформ» подвергла вашу партию «Единство» достаточно жесткой критики на конференции Рижского отделения? Достаточно жесткой критики. Ziniet, для многих экспертов очень неожиданно. Ziniet, es teiktu tā. Demokrātija ir tāda padarīšana, kurā, lai vienotos par labāko risinājumu, cilvēks strīdās, reizēm ļoti asi, un tas notiek gan Lielbritānijā, gan Vācijā, tā skaitā arī starp koalīcijas partneriem. Vienmēr, manuprāt, ir vērts tā kā uzdot sev jautājumu, vai tas strīds ir pa lietu, pa labāku risinājumu, vai tur ir kaut kādas cilvēciskas problēmas vai pretrunas. Un, nu, jā, arī politiķi ir cilvēki. И в случае с партией «Реформ», на ваш взгляд, это было что? Человеческое или по делу? Es domāju, ka gan «Реформ» партия ir nākusi ar svarīgu «Реформ» piedāvājumu. Reizēm viņiem gribas, lai lietas notiktu ātrāk. Citi partneri uzskata, ka lietas ir pamatīgāk jāizdiskutē. Es tā varētu raksturot varbūt to situāciju. Bet neko no tā, ko reforma partija teica, tā skaitā kritizējot vienotību, es neuzskatu par šķērsli, lai vienotos kopīgai rīcībai vai vienotos kopīgiem mērķiem. Скажите, вот вас не пугает, что выдвинув вас от партии в кандидаты в мэры, кстати, если можете, скажите, чье это решение было для начала? Это было вот как-то решение больше какого-то ядра политической элиты внутри партии «Единство», это было решение из низов, вас выдвигали там, не знаю, люди из Прейли и Лепои, или это было, в общем, ваше, как сильной личности, которое многие признают, желание стать мэром, и партия отозвалась. Вот как это было? Не, у Нари шис мэртис нау циня пар креслу, шис ир мэртис узварэт labēji centrisko partiju koalīcija nākamās vēlēšanās un izveidot jaunu domas vadību. Kas attiecas uz manu uzrunāšanu, tad es jums nevaru pateikt, kurš ar kuru runāju, jo es tur nebija klāt. Mani uzrunāja Valdis Dombrovskis un Solvita Ābultiņa. Lūdzu uzņemties šo. Эти два человека сыграли, скажем так, кардинальную, главенствующую роль. Protams, un varu arī teikt, ka šis lēmums nebija viegls, jo ir daudz vieglāk sēdēt malā un, tā teikt, noraudzīties no malas un visu komentēt, bet tomēr es šim lūgumam piekritu, jo man šķiet, ka uzvar Rīgas doma ir ļoti svarīga. Vas nepugājat to, što vi v kakoito periodu сейчас социология очень противоречива, поэтому к нынешним цифрам я не могу апеллировать, но в какой-то период, чуть раньше, вы были очень непопулярный политик. И, например, на выборах в парламент и вы, и ваш коллега Штокенбергс, тоже из партии «Единство», и Дирт Валдис Крестовскис, тоже из «Единства», получили большое количество минусов от избирателей. Причем это не избиратель Центра Согласия, который в принципе не голосовал за «Единство», это избиратель «Единства», это тот человек, который разделяет ваши, ну скажем так, ценностные какие-то категории, философию, но против каких-то определенных персоналей выступает, и в числе этих персоналей была фамилия Сармита Эллерта. Вас это не пугает, что вы вот опять вот вы как бы отпугиваете своего Jūs runājāt par divām lietām. Jūs runājāt par socioloģiju, kaut kādu, kur es nekad neesmu redzējis, un par to es neko nezinu. Reitingi довольно регулярно публикуются. Mēs runājam, jā, un es nezinu šādu socioloģiju, un jūs runājat par vēlēšanām. Kas attiec uz vēlēšanām, tad Zemgales vēlēšana apgabalā. Es ieguvu otru lielāko plusu skaitu pēc Atlēņa, kurš ieguvis vairāk. Plusu skaits bija lielāks kā mīnus skaits. Es biju ceturtajā vietā iepriekšējās vēlēšanās no ceturtās vietas, jo toreiz vienotībai bija sešas, šai reizē trīs, kas nozīmē, es esmu nākamā. Tātad pēc šīs trīs cilvēku robežas iepriekšējās vēlēšanās kļuva par saimas deputātu, pēc tam kultūras ministri. Tā mēdz gadīties. Arī šobrīd Saimā ir deputāti, kuri ir iegājuši uz tā saucamo mīksto mandātu, tāpēc, ka ir aizgājuši ministri valdībā. Nu, tāda ir šī politikas spēle. Un vēl ko es gribu teikt, protams, ir, redziet, es esmu tāds cilvēks, kurš
ja es esmu vienalga, kur politikā vai kaut kur citur, es gribu darīt lietas, kuras ir svarīgas. Un vienmēr būs cilvēki, kuri tās atbalst, un būs cilvēki, kas tam iebilst. Protams, vieglāk ir vienkārši smaidīt, un tā nesevišķi tā nākt ar īpašām iniciatīvām. Bet tas nav manā dabā. Улыбаться и быть безинициативным. Вы сейчас на какого-то конкретного политика намекаете? Или Не, просто это виспарей тел. Образ, образ, понятно. Хорошо, вот а за что вы выступаете? Какова вот эта вот ваша философская ценностная база? Или даже, знаете, борются-то в истории человечества боролись не за, боролись против. Вот против чего вы, говоря о, о столице Латвии? Es esmu pret to, ka Rīgas pilsēta netiek pārvaldīta, domājot par ilgtermiņa attīstību, un tam viens kliedzošs piemērs, vienkārši kliedzošs piemērs, ir mūsu siltumrēķini, kuri ir pieauguši par apmēram 63%, un tas kliedzošs uzrāda Rīgas nepadarīto darbu mājas siltināšanā, kur Rīga varēja mācīties no citām Latvijas pilsētām, kā to darīt un iet uz priekšu. Tas ir viens piemērs, domāju par ilgtermiņu domāšanu. Otrs iemesls, kāpēc, un kas noteikti būs mums prioritāri svarīgs uzdevums, ir necaurspīdīgums, korupcija, slikti pārvaldīt uzņēmumu. Un tur tie piemēri, nu, var viņas atkal un atkal atkārtot, ka, piemēram, sociālajā mājā, dzīvokļu mājā, ko ceļ, Rīgas pilsēta būvnieks. Dzīvokļi ir par 20% dārgāk kvadrātmetrā nekā tie dzīvokļi, kur ir jauni uzbūvētās mājās. Vai divreiz dārgāk par tiem dzīvokļiem, kuri ir nopērkami brīvajā tirgu. Un vēl joprojām rindā stāv 5000 rīdzinieki nevar sagaidīt dzīvokļus. Vai piemēram 1,2 miljonu tiek pazaudēt kaut kādā mistiskā naudas konvertācijā uz kaktu firmu, no Rīgas namiem, kam vispār nav vajadzīgs konvertēt naudu, vai sakts puķu tirdziņš, kurš maksā 2000, cik tur 900 latus dārgākā bīrža. Tas uzrāda, nu, šīs te ne tikai slikti pārvaldītās, manuprāt, problēmas. Vēl, ja mēs runājam par tādu absolūtu obligātu vienotības prioritāti un arī ko es uzskatu par ilgtermiņu lietu – izglītību. Man šķiet, ka cilvēki nevienmēr novērtē to, cik liela ir pašvaldība atbildība un nepieciešamais ieguldījums izglītībā. Kāpēc? Tāpēc, ka pašvaldības ir skola īpašnieki, pašvaldības atbild par skolotāju, Rīga atbild par skolotāju tālāk izglītību. To, kādi, cik kvalitīvi būs mūsu skolotāji, vislielākajā mērā ir atkarīgs no tālāk mācības skolotā izglītošanas. Bērndārzs rindā ir vairāk kā 3000 bērnu Rīgā. Rīgā šai pilsētā ar lielajām iespējām. Darba vietas, investīcija piesaista. Mēs uzskatām, ka Rīgas pilsēta nav aktīvi strādājusi, lai Rīgā ienāktu vairāk uzņēmumu, kas piedāvā labāk atalgotas darba vietas. Plus Rīga, kā pilsēta, ļoti daudz var darīt arī mūža izglītībā. Jo bieži mēs arī dzirdam, ka darba devējam darbs te būtu, bet nav kas strādā. Смотрите, насчёт отопления. А почему тогда, если вот вы действительно против повышения на 63% этих счетов за отопление, но почему тогда ваши коллеги по партии и тот человек, который вас выдвигал в мэры, Солвит Аблтоне в том числе, проголосовала против снижения ПВН, НДС, налога на добавленную стоимость, на тепло. Ну как, можно спорить на сколько латов, но все-таки это как-то помогло бы рижанам и заставило бы там чуть-чуть меньше их платить, и это было бы хорошо. Тапец, ка тас нау рисинаемс, ун та ир теш та тувредзига политика, уз куру тик лиелу акцент лек. Pašreizējais saskaņas centrs, kas ir pie varas Rīgas domē. Katru gadu mēs maksājam Gazpromam 100 miljonus. Pusi no tā nemaksājot, bet ieguldot māju renovācijā. Mēs šo naudu ietaupītu, mēs maksātu mazākus rēķinus.
mēs dzīvo ciltākos dzīvokļos. To, ka tas ir iespējams, rāda citu Latvijas pilsētu piemēru. Piemēram, Liepājā ir pabeigta siltināšana 113 vai 17 mājās. Vēl 45 ir procesā. Rīgā ir nosiltināts 47 mājas. Neviena no tām nav Rīgas nama pārvaldnieka. Kāpēc Liepāja tik uz priekšu? Kāpēc Rīga nepaņēma naudu? Eiropas naudu, kas finansēja pusi no šīs siltināšanas. No vtaru tu polovinu должны финансировать жители. И вы знаете, что жители, в общем, не имеют эти деньги у себя в кармане и боятся брать кредиты. Klausieties. Они боятся брать кредиты. Klausieties, cienītais. Jūs esat pilnīgā šitajā te Ušako propagandas ietekmē. Прекратите, госпожа Эвертер. Tā, nē, es atvainojos. Я человек работающий, я боюсь брать новый кредит на утепление своего дома. Я тоже плачу много. Я боюсь брать новый кредит. Что говорить о бабушках, пенсионерках? Tātad, jums kredīts nav jāņem. Tas ir tas, ko jums mēģina iestāstīt pašlaik pie varas esošā saskaņa, lai attaisnot, kāpēc mums joprojām jāmaksā Gazpromam 100 miljonu. Tātad, kā šīs procesi notiek? Tas notiek tā, ka māju nosiltinot, jūs pēc mājas nosiltināšanas maksājat mazākus siltuma rēķinus, kuros ir ierēķināta arī kredīts, kas tiek dots uz naudas plūsmu. Jūs neieķīlājat savu dzīvokli Liepājā. Siltinātās mājas, kas šobrīd apmaksā siltuma rēķinus, kuros ir iekšā, atmaksas par tiem ieguldījumiem maksā no 15 līdz 45% mazāk, kā agrāk, saprotiet? Ar visu šo naudu, kas ir jāiegulda. Protams, ka pilsētas pienākums ir palīdzēt tiem cilvēkiem, kuriem, nu, šobrīd, kuriem jau maksā, piemēram, dzīvokļu pabalsts vai, nu, kas nevarēs to nosekt. Подождите, вот у меня девятиэтажный, пятиподъездный или там шестиподъездный дом, типичная многоэтажка на окраине Риги. Сейчас примерно стоит ее утеплить, ну, предположим, 1 000 000 латов для ровности счета. 500 тысяч – это европейские фонды, которые, так сказать, выделяют определенное финансирование. Где взять собственникам вторые 500 000 латов на конкретный дом? Ну, если не закладывать квартиры, и мое домоуправление не будет меня финансировать. Никто не даст просто так. Tātad. Pirmkārt, šobrīd vēl joprojām ir pieejami Eiropas fondi, kas apmaksā pusi no tā. Palavinu mēs vēļi, vtaru palavinu, yeah. Dīmu vēzmēm. Otra puse tiek sadalīta uz dzīvokļiem. Pēc, nu, vis tās lepnākās tāmas saskaņas centra priekšnieks Ušakovs minēja piemēru. Ja nemaldos 9 stāvu māja, kas izmaksā 450 tūkstoši, nu, tā tad arī 500 000. Uz vienu dzīvokli tas būtu 1,5 tūkstotis vai 2,100. Plus vēl tātad bankas kredīts. Ā, tu esi bankaskie kredīti sūtki? Jā. Sūtki kredīti? Kas dārgs kredīts, apmēram 7%. Bet uz naudas plūsmu, nevis uz jūsu dzīvokli. Tātad šīta nauda māju jums nosiltina. Apmēram 1,5–2 gadu laikā. Pēc tam jums tas siltuma patēriņš, piemēram, Valmierā, mājās viņi maksā pat 30%, trešo daļu no tā, ko viņi maksā iepriekš. Un tā starpība, jūs, protams, turpināt maksāt vairāk, kamēr jūs nosedzat ieguldījumu, bet tas gala rēķins ir zemāks, kā pirms tam. Я согласен, и так сказать, всё, что вы потом сказали правильно, но вот самый первый этап, кто оплатит строителям работы по утеплению? Кто оплатит? Если только половину оплачивает европейский структурный фонд. Банкс. То есть кредит. То есть собственники должны брать кредит. Они боятся делать. О чем я вам говорила? Вы сказали, что не прав. Pagaidiet. Jūs runājot par kredītu, radat sajūtu, ka ir jāņem, man kā dzīvokļa īpašniekam ir jāiekķīlā dzīvoklis, lai es dabūtu naudu. Нет, про закладывание квартиры я не говорил. Tā tas nav, tiek noslēgta vienošanās, ka jūs pēc tam, kad jūsu māja būs nosiltināta, turpināsiet maksāt nevis to jauno siltuma rēķinu, kas būs par, nezinu, vairāk kā pusi mazāks, bet nedaudz vairāk katru gadu noteiktu gadu skaitu, kamēr jūs nomaksājat ieguldījumu. Bet šis gala rēķins, un tā ir Liepājas pieredze,
gala rēķins ar visu naudas atmaksu vairāku gadu laikā ir par 15 līdz 45% zemāks. Nu, kā šobrīd? Правильно, все. Но вот я все равно не понял, кто заплатит строителям. Где вот это вот, вы сказали, наудас плюс, но поток денег. Оборот от чего берется? Māja nobalso par to, ka viņi vēlas savu māju remontēt. 47 mājas Rīgā to jau ir izdarījušas. Viņi iet uz banku, noslēdz līgumu, banka iedod naudu tūlīt, un jūs maksājat vairāku gadu laikā caur rēķiniem. Это дома, где живут достаточно состоятельные люди и достаточно еще, ну, как бы сказать, активные. Пятиэтажные хрущевки на Югле и девятиэтажки в Плявниках по жителям своим не проголосуют за то, что они берут новые кредитные обязательства. Es mēģināšu vēlreiz izskaidrot. Ja jums ir jāmaksā par 15% mazāk vai 45% kā šodien, kāpēc jūs nepiekritīsiet, ka vienlaikus jūs vēl arī dzīvojat sakārtotā, renovētā, siltinātā mājā? Jūs nepiekritīsiet tad, ja līdzīgi kā saskaņas centrs jūs turpinās baidīt un teikt, lai jūs to nedarat. Kāpēc cilvēki Liepājā 100, nu jau tad kopā būs 60 mājās? Jūs domājat, tur dzīvo bagāti cilvēki tikai? Я очень плохо знаком с примером Лепой, честно скажу. С Валмерой, правда, чуть лучше, но там эта программа началась очень давно, почти 10 лет назад. 8 лет назад, 6 лет назад. Nē, viņa nesākās tātad. И самоуправление, ну, просто на ушах стояло, рекламировало в Валмере точно, утепляйтесь, и там уже 10 лет говорят об этом, да? Утепление, может, позже начались, но 10 лет говорил самоуправление. Tātad. В Риге tātad. Не говорил самоуправление 10 лет назад об этом. Bet par ko ir runa? Ir runa tieši par to. 2009. Gadā, tad, kad saskaņas centrs nāca pie varas, parādījās Eiropas naudas 44 miljoni kopā. Jā, Liepāja sāka aicināt iedzīvotājs 2008. Nu labi, gadu vēlāk, nu nokavēja. Bet saprotiet, tad 9. Gadā varēja sākt. 11. Gadā būtu pabeigts jau pārdesmit mājas. 12. Gadā 100. 13. Gadā jau vairāk 100. Un es jums pilnīgi piekrītu. Jautājums ir, cik aktīvi un perspektīvi pašvaldība domā? Vai viņa iet pie saviem iedzīvotājiem, kā to darīja Liepāja, un rāda, redziet, blakus mājā, tādā pašā 5-stāvā vai 9-stāvā var sasniegt šo rezultātu? Tas jau ir tas pašvaldības darbs. Nu, ja nezināju, ja, vy, конечно, nazvali mnie žertvi ušakovskai propagandai, da? Примерно так. Я не знаю, что было, но в 2009 году был большой кризис, и многие без работы сидели. Если бы тогда пришли, сказали, утепляйтесь, часто люди боятся. А 2009. Тогда... Gadā, kad sākās krīze, un tas bija laiks, kad siltināšana, tā nauda, kas ienāca no Eiropas, uz īpaši labvēlīgiem noteikumiem Latvijā, tā bija nauda, ko tieši varēja lietot ekonomikas sildīšanai, lai būtu darba vietas mūsu pašu būvniekiem un celtniekiem, un citu pilsētu piemērs liecina, ka viņas ļoti aktīvi pie tā strādāja. 2009. Gadā pārējās Latvijas pilsētas baidījās, ka Rīga paņems visu to naudu, visu to Eiropas 44 miljonus. Rīga neko nepaņēma. Давайте мы сейчас возьмём деньги рекламодателей, рекламу на пятом канале и через несколько минут вернёмся в студию ТВ5. Добрый вечер, от телеканала ТВ5, программы «Без цензуры» и кандидат в мэры Риги от правящей партии «Единство» Сармит Эллерт. Еще почти полчаса, вернее, чуть-чуть поменьше на ваших экранах. Еще раз добрый вечер. Okay. Кстати, вот некоторое время назад вы же в этой студии говорили, и вы, может, опять меня назовете жертву ушаковской пропаганды, не знаю, говорили на русском языке, ходили на дискуссии, я еще так за вас переживал, но ей же так тяжело по-русски говорить, но она старается, она идет к русскому избирателю, она говорит на понятном языке, помогали там слово найти. И в какой-то момент вы решили, что вот все, никаких больше русских речей в телеэфире не будет. С вами что-то произошло в этот период? Nē, ar mani nekas tāds īpaši nenotika, bet es domāju, ka šādu lēmumu agrāk vēl pieņems visi Latvijas politiķi. Latvijā ir tikai 8% cilvēki, kas saka, ka nezina latviešu valodu. Viņiem šī valoda, protams, ir jāiemācās.
Un es domāju, ka tas savā ziņā ir mans veids, kā es palīdzu šiem cilvēkiem, paplašinot latviešu valodas vidi, jo, ja cilvēkam trūk šīs vides, tad viņš valoda arī neiemācīsies. Un es domāju, ka ļoti daudz jūsu klausītāji ļoti labprāt klausās man latviski, jo tad es varu izteikties precīzāk, viņi mani saprot, un es saprotu, jūs uzliksiet titrus, ja nu kāds nesaprot, tad viņš precizēs. Давайте вернемся к вот этим коррупционным скандалам. А вы вот можете подробно сказать о коррупционных скандалах, которые вам не нравятся при нынешней, так сказать, власти в Риге? Я так понимаю, 1,2 миллиона, на что вы намекали, это знаменитое дело «Рига с нами». Yeah, и валютных менялок. Yeah. Но, во-первых, они же сами вроде как нашли, если верить господину Америксу. И сами в полицию человека сдали. Во-вторых, ну никто же не застрахован от, не знаю, от ошибки. Представляете, вот вы доверьте Мамыкину, он будет вашим советником как мэра. А войдет, так сказать, в доверие, а потом раз и обманет вас. Это же человеческий фактор. Есть такое? Nē, nu, redziet, tāpēc Rīgas domē ir nepieciešams kaut kas, kas sauc pretkorupcijas higiēna. Ko tas nozīmē? Tas nozīmē, ka nav iespējams tāds darījums Rīgas vadošo amatpersonu deguna galā, ka Rīgas nami pārskaita 1,2 miljonus kaut kādai kaktu firmai, it kā lai konvertētu naudu. Kaut viņiem nav vajadzīga, viņi neoperē ar kādām citām, citu valstu naudām. Tātad viens, šis ir negodīgs cilvēks, bez tam tie pārskaitījumi ir notikuši ilgākā laikā. Šeit nav runa tikai par cilvēku godīgumu vai negodīgumu. Šeit ir runa par to, ka, acīm redzot, kapitāla sabiedrības netiek pietiekami labi uzraudzītas. Mēs redzējām televīzijas ekrānos Stabiņas kundzes arestu, kas attiecās uz visu dzīvokļu lietu kārtošanu. Man šķiet, ka šie kliedzošie signāli liecina par to, ka Rīgas domē šī te pretkorupcijas higiēna vienkārši netiek ievērota. Nu, при этом КНАП признал антикоррупционный план Рижской думы лучшим, хорошим. И на всех семинарах это подчеркивает. Ну что, Ушаков и КНАП купил, что ли? Nē. На кремлевские деньги Путина. Bet saprotiet, viens jautājums ir, kāds papīrīšs, kāds uzrakst. Un cits jautājums ir, vai šie labie nodomi tiek dzīvē ieviest, un tas, ko mēs redzam, liecina, ka nē, tā tas nenotiek. И, в принципе, все, вот на этом претензии ваши заканчиваются. Ну, еще сакту вы упомянули. Nē, un Рынчику тад сактас тирдзиню. Тад tikai ar vienotības opozīcijas spiedienu izdevās novērst māju sadārdzinājumu, sociālo māju būvniecības sadārdzinājumu par 10 miljoniem latu. Jo Rīgas pašvaldība bija gatava aizņemties komercbankās, kaut arī viņi varēja aizņemties valsts kasē. Tā ir tie 10 miljoni. Un, saprotiet, pateikt vienmēr, kur ir robeža starp nesaimnieciskumu, muļķību un korupciju, protams, ir ļoti grūti, un tāpēc ir mums knāps un pārējās iestādes, kuras tomēr, Manuprāt, Rīgas domas durvis virina pārāk bieži. Знаете, я про сакту тоже думал, готовился, даже специально заехал на этот рыночек и увидел, что там не просто какие-то железные каркасы со стеклом, там пакеты, там установлены достаточно дорогие кондиционеры для режима цветов или я не знаю. Достаточно, в общем, недешевая такая надежная сантехника, там, где раковинки есть и так далее. И я понял, что я не считаю себя вот я компетентным в области строительства и цен на эту технику. Я не могу сказать, это дорого или недорого. А вы считаете себя вот, ну, компетентным в тех областях, по которым вы критикуете нынешнее руководство Рижской думы? Ну, например, там строительство или там закупки публичные и так далее, строительство дорог. Katrs no mums savu kompetenci var paaugstināt. Это правда. Nenoliedzami. Bet tad, kad es aizēju uz jaunatvērto mākslas muzeju birža, kur gleznām ir vajadzīgi īpaši apstākļi. Tāpēc tur ir izbūvēts īpašas sistēmas, kas saglabā īpašu klimatu. Tad saprotiet tas, ko jūs sakat par sakts puķu tirdziņu un to, cik īpašs klimats ir vajadzīgs tur. Tomēr man nepaskaidro, kāpēc biržas kvadrātmetrs, kur ir ļoti daudz zeltītu detaļu, zelta tēli, fantastiski restaurēts un no jauna radīt visu tā vidi.
kāpēc tur kvadrātmetrs maksā lēti. Un ziniet, gan jums, gan man, pat ja mēs neesam kompetenti par to, cik maksā cementa kilograms. Tonna. Mums ir tiesības attaisīt savus acis un ieraudzīt acīm redzamo. Но вы, в общем, не верите в Ушакову, по большому счету, как политику? Ну, man liekas, tas jautājums ticēt, neticēt. Ну, man nav jātic vai nav jānetic. Ну, хорошо, а вот если бы не было сакты, отопления и очереди в детских садах, ну или там и прочих случаев, Рига с нами, вы бы согласились сотрудничать с Центром Согласия? Tātad, ja viņ, tātad, ja saskaņas centrs būtu nodrošinājis Rīgas ilgtermiņa attīstības perspektīvu, ja saskaņas centrs nebūtu saistīts, un gods kalpot Rīgai, nebūtu saistīts ar dažādiem apšaubāmām situācijām, tad palikt vēl viens svarīgs jautājums. Un šis svarīgais jautājums ir, Ušakova un saskaņas centra nostāja valodas referendumu laikā. Jo redziet, es uzskatu, ka cilvēks, kurš ir balsojis pret latviešu valodu, ir nostājies pret Latvijas valsts pamatiem. Viņš nav vienkārši cilvēks, viņš ir amatpersona, viņa rīcība, un mēs to redzam pēc socioloģijas, cik ļoti palielinājās to skaits, kas gāja parakstīties. Viņš ar savu rīcību, kā, nu, tomēr zinām sabiedrības daļas līderis, ir šos cilvēkus vedis ļoti apzināti strupceļā. Un es uzskatu, ka tā cilvēks nevar vadīt Rīgu un grib ļoti atkārtoti uzsvērt. Tas nav jautājums par latviešiem vai krieviem. Tas nav jautājums nekādā veidā etnisks jautājums. Tas ir jautājums par to, vai tu, kā Latvijas valsts amatpersona, atzīs Latvijas valsti un cientās satversmi? Nu, получается, что почти 300 тысяч человек не признают латвийскую государственность. Ну, вот по вот этой логике, по вашей, так сказать, системе координат. Ne, mana loģika ir, ka līderi, sabiedrības līderi, ir atbildīgi ne tikai par savu individuālo da. Rīcību, bet atbildīgi arī par tiem cilvēkiem, kurus viņa aiz sevis aicina, vai ved. Так, может, они не за Ушакова, может, они за Линдерманом пошли? А Линдерман не мэр никакой. Линдерман ну, призвал, они за ним пошли. Причем тут Ушаков? Jā, nu, kā mēs atceramies, Ušakovs sadavās draudzīgi rokās ar ekstrēmistu Lindermani, un tajā brīdī Ušakovam bija viss iespējas ekstrēmistam Lindermanam teikt, mums nav nekā, mums Latvijas krieviem nav nekā kopēji ar šo ekstrēmismu. Viņš to nedarīja, un tāpēc es uzskatu, ka viņš tos cilvēkus, kas viņam uzticējās, veda strupceļā. Подождите, ну я в своё время жал руки всем взрывникам Стеллы в парке Победы. Они потом взорвались. Я жал руки всем, кого полиция пересажала за призывы и уголовные дела есть, и приговор вступили. Я, получается, тоже экстремист и провокатор. Es patiesībā nezinu, ar ko jūs spiedāt rokas. Tas, ko es gribu teikt. Со всеми, с кем встречается журналист, в том числе и тем, кто потом подорвался. Jūs neesat Latvijas Republikas amatpersona. Un Latvijas Republikas amatpersonai, kas neapšaubām ir Rīgas mērs, ir īpaša atbildība pret Latvijas valsti un pret satversmi. Скажите, вот если бы Ушаков призывал и подписывался за, не знаю, большее озеленение в Риге, он бы действовал против интересов латвийского государства? За увеличение количества газонов, за увеличение зеленых насаждений, новые деревья, новые саженцы, за зеленые и легкие Риги. Вот за это бы он раз, вот компанию целую бы сделал. Он был бы врагом латвийского государства? Не, ну как, ган саймнецкие яутаны. Ушаков подписался за озеленение. Он враг или не враг Латвии? Par apzaļumu nošanu? Да. Не, ну, protams, var tā, uz tādiem jautājumiem aicināt, var labāk risināt komunālos jautājumus un visko pārējo. Понятно. Теперь Ушаков подписывается за, не знаю, строительство заводов, например, за развитие производства. Ну, это его приоритет. Он враг латвийского государства или он просто, не знаю, там, фан индустриального развития? Par to prioritāti man grūti spriest, jo tos rezultātus mēs neredzam. Хорошо.
Предположим, он подписывается за то, что нужно проводить, я не знаю, в Риге гей-парады и всячески прекращать дискриминацию геев и лесбиянок. Он против латвийского государства или не угрожает основам? Латвийская республика сатверсме никак не утекать attiecībā uz šo jautājumu. Taču Latvijas republikas satversmē un tās kodolā ir ielikts tas, ka latviešu valoda ir valsts valoda. Tāpēc nu, dažādi citādi aicinājumi uz zaļu zāli vai uz siltāku sauli vai uz mazāk sniega ziemā. Mēs katrs tādus, protams, laipni varam izteikt. Teplē sonce i umenšenie sniega – это так, это альтернативная история. Но вот озеленение строительства заводов – это совершенно конкретная, там, может быть, политическая программа. Но почему за траву, заводы и геев можно подписываться, а за русский язык нельзя? Ушакову, как должностному лицу. Tāpēc, ka Latvijas Republikas satversmē nav teikts, ka zāle Rīgā nedrīkst būt zaļa. Taču Latvijas Republikas satversmē ir teikts, ka latviešu valoda ir Latvijas Republikas valsts valoda. Un es domāju, ka nevienam cilvēkam, kurš kaut drusku mēģināja izsakot, nu, pa ko ir runa vispār, nebija noslēpums, ka latviešu valoda nav tikai kāds zaļa zāle vai silta saule. Tā ļoti lielā mērā nosaka Latvijas valsts identitāti un būtību. Nu, ko arī patiesībā pierādīja tās 3/4, kas nobalsoja pret šo otru valstu. Скажите, пожалуйста, а с 1918 года, с 18 ноября по, ну не знаю, 34 год, когда парламент прекратил существование, или даже по 40-й, когда Латвия, ну вы скажете, была оккупирована, я скажу несколько более нейтральным языком, стала советской. Вот за эти годы Латвийская республика разве была какой-то недостраной, не Латвией, каким-то недогосударством ущербным с 18 по 40 год? Ziniet, pasaulē ir daudzas valsts, kurās valsts valoda kaut kā īpaši tiek noteikta konstitūcijās, un ir daudzas valsts, kuras to nekādā veidā neraksta konstitūcijā. Nu, vot, jo, 18. pa 40. Latvija bija ne Latvija? Šajās valstīs, un tā ir skaitā Latvijā starp abiem pasaules kariem, tā bija pašsaprotamība, saprotiet? Un tieši tas, ka okupācijas laikā tik būtiski izmainījās iedzīvotāju sastāvs, lika šo te acīm redzamo, pašsaprotamo lietu, ka latviešu valoda ir, bija un būs vienīgā valsts valoda, nostiprināt arī satversmē. Но это же было закреплено только в 98-м году, 1998. Не в 91-м, после того, как советские кандалы jā, были скинуты. Par to es arī runāju. Nu, 90-tā gadā nevarēja pagūt pieņemt visus likumus. Bet acīm redzot, bija acīm redzami, ka šī lieta ir jānostiprina satversmē, kas citās valstīs ir pašsaprotami. Получается, слишком много русских. Вот если бы их поменьше было, то было бы все в порядке. 1918. Gada dibinātās valsts identitātes kodolā ir latviešu valoda. Где что написано в документах 18-го года? Jā, tas ir uzrakstīts 17. Gada dokumentos. Jūs varat izlasīt konstitucionālās komisijas ziņojumu par satversmes kodolu, kur ir minēti visi konstitucionālā ranga dokumenti, kas kļuva tālāk par pamatu satversmē. Un kāpēc arī viņi šo secinājumu izdara, ka jā, latviešu valoda ir satversmes kodolā, pat ja tā nav ierakstīta. Nu, lūk, tad, kad tā bija pašsaprotamība, tad to nevajadzēja rakstīt. Bet jūs uzdevāt citu jautājumu, piedošanu. Da, da, vot, bila li Latvija nedostranoj s 18. Nē, pa 40. Nē, jūs uzdevāt citu paskait, jautājumu par krieviem. Слишком много русских, то есть в этом вся, ну, проблема бед в Латвии. Вот слишком много русских. Было бы меньше, было как до 40-го года, такой бы процент был. Было бы все хорошо. А то понаехали тут. Es saprotu jūsu jautājumu provokatīvu raksturu. Jo visiem sirdsem ļubišķim kvā. Vēsture. Ruskim ļubišķim sirdsem. Vēsture ir vēsture. Mums nāks ar to rēķināties. Nevienu cilvēku 90. Gadā nesūtīja projām no Latvijas. Viss, ko Latvijas valsts sagaida no Latvijā dzīvojošiem un Latvijā lojāliem iedzīvotājiem. Iemācies latviešu valodu un piedalies. Latvijā neviens netiek šķirots, tāpēc, ka viņš ir dzimis igaunis, vai viņš ir dzimis ukrainis, vai viņš ir dzimis krievs.
iemācies latviešu valodu, un to es laipni aicināts. Dardzīti, no u Lindermana, Ušakova, Ždanok i Rubiksa problēmas latviešu jēzikumu nietu. Но вы же все равно вряд ли назовете их достойными политическими партнерами, оппонентами, собеседниками и протянете им руку политически. Правильно? Ну, redziet, у них нет проблем с латышским. Jūs arī varat nosaukt Alfredu Rubiku, kurš savulaik bija vienīgais pučistu sabiedrotājs, un kuru Gorbačovs kopā ar Kadafi nodēvēja par diviem vienīgajiem šādiem. Ja? Kurš arī vērsās pret Latvijas Republikas neatkarību, kurš vērsās pret šīs neatkarības atjaunošanu. Tas pats pa sevi neko nenozīmē. То есть латышский язык сам по себе ещё не гарантия ничего, знание латышского. Tas, ka Lindermans zina latviešu valodu, nenozīmē, ka viņš nepārstāv ekstrēms, kā mēs to redzējām, un turpina pārstāvēt ekstrēms uzskatus. Nē, protams, если официальная партия зарегистрирована в Министерстве юстиции, он прошёл все суды и в принципе те, что прошёл, выиграл. Ну что, Линдерман на деньги Путина купил ещё систему судебную в Латвии. Линдерманс пārstāv ekstrēms uzskats, jebkura demokrātiska valsts zināmās robežās ļauj šādām nelielām ekstrēmām grupām arī pārstāvēt, jo tur vienmēr jāsvaro starp vārdu brīvību un starp to draudu, ko viņš rada sabiedrībai. Viņš pārstāv ekstrēmus uzskats, un es pat nezinu, kāpēc mēs tik daudz par viņu runājam. Да, давайте поговорим о вас. Вот там можно любить, не любить ваши взгляды, можно говорить, нравится, не нравится ваша политическая философия, но это демократия, эти взгляды у вас есть, и вы их открыто имеете возможность ретранслировать по телевидению, по радио, и слава богу, что цензуры нет. Но как вы думаете, много лет назад, учась в ВГИКе, вы могли ретранслировать такие же взгляды? И что бы было с вами, как со студенткой ВГИКа, пусть это и второе высшее у вас было образование, если бы вы эти взгляды в ВГИКе, так сказать, товарищам своим публично, ну, заявляли? Ar saviem draugiem, kolēģiem, kur bija no dažādām padomju savienības vietām, par saviem uzskatiem es gan varēju runāt patiesībā ļoti brīvi. Tas, ka mēs dzīvojām vienā totalitārā valstī, kurā par līdzīgiem uzskatiem varētu sekot arī zināmas represijas, es domāju, gan jums, gan man ir pilnīgi skaidrs. Давайте тогда о не столь далёких временах, а совсем относительно недавних, когда вы руководили газетой Дена, очень долгое время редакционный курс, я не знаю, заявленный ли вами как главным редактором с подписью и печатью, или просто так сложилось, он очень был лояльно настроен к Народной партии. Очень много было достаточно комплиментарных комментариев в адрес господина Шчела и Народной партии. Очень много инициатив Народной партии поддерживалось, опять-таки, на уровне комментариев, на уровне, ну, то, что называют политика газеты. После чего вы уже как политик довольно жестко начали отзываться и о лидерах Народной партии, и о господине Штеле. А что произошло? Saprotiet, preses uzdevums nav būt kādam lojālam vai nelojālam, vai draudzīgam vai nedraudzīgam. Diena pārstāvēja savas vērtības un uzskatus. Un izejot no tiem mēs vērtējām. Pirms Šķēles bija laiks, kad mēs daudzās lietās pozitīvi vērtējām Latvijas ceļu un daudzās lietās viņu kritizējām. Šķēles laikā, un es esmu to atkārtojis, gatavu atkārtot vēlreiz, tas, kā pēc 95. Gada vēlēšanām, kad pēkšņi uz politiskās skatuves parādījās kaut kas līdzīgs, kas šobrīd pēdējās vēlēšanās parādījās Lietuvā, populisti, un apšaubām publika ar ļoti skaidru pro-austrumniecisku nostāju. Tad, izveidojot valdību, kur tika uzaicināts premjeras no malas, un tas, ka tika nodefinēts absolūti prioritārs kurs uz Eiropas Savienību un uz NATO, bija iemesls, kāpēc mēs šo politiku atzinām par labu esam. Ja jūs paskatīsieties dienu un palasīsiet tos komentārus, turos, tajos ir gan šīs politikas atbalsts vai ļoti skarba kritika par to, kādā veidā Šķēle līdzdarbojas kuģniecības jautājumos, vai kādā veidā notika biznesa, tur vidas sadalīšana
starp viņu un Ventspili, un to jūs visu atradīsiet dienā, jo redziet, šos principus, kas starp citu mēs, kurus mēs deklarējām reizi 4 gados pirms vēlēšanām, kas ir, kura, ko mēs, kādu virzienu mēs atbalstam un attiecīgi par kurām partijām aicinam nebalsot vai sakām, nu, jūs varat pa viņām balsot. Tad šie principi, manuprāt, ļoti konsekventi ir redzami no 90. Gada sākuma. Ну, наверное, последний вопрос, хотя так много хочется еще задать. Давайте еще раз встретимся как-нибудь. Да, брат. Я тоже охотно. Придет к вам старая, тяжело больная, с нелегкой судьбой женщина, как к мэру Риги. И скажет, женщина русская, Марья Ивановна. И знаете, как у русских людей, они, особенно женщины в возрасте, кто помоложе их, так они называют либо деточка, либо доченька от любящего сердца. И скажет, доченька, у меня вот с канализацией проблемы, и протянет заявление на русском языке. Pamagi, primite zaivlēnie na ruskam muzikē? Es domāju, ka Rīgas domē var būt cilvēki, kas palīdz šādiem cilvēkiem, kuri atnāk un iesniedz angļu valodā, piemēram, vai krievu valodā iesniegumus, un ir pilnīgi skaidri redzams, ka viņi, nu, viņi neuzrakstīs to iesniegumu latviešu valodā. Protams, ka Rīgas pašvaldībai ir jāpalīdz jebkuram cilvēkam, vienalga vai viņš būtu krievs, vācietis, anglis vai igaunis. Nu, to es primite zaivlēnie un paprosite kolēg pirvesti. Jā. Zaivlēnie na ruskam primite. Спасибо вам большое. Это кандидат в мэры от партии Единства Сармит Эллерте. Еще раз спасибо. Балдес. Я благодарю вас за внимание. Прощаюсь. Короткая реклама. Впереди вечер новостей. Алексей Новак. Оставайтесь на ТВ5.